Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Tieši šobrīd man rokās ir maģiskais auglis. Man rokās ir ābols, un tieši ābols ir šis auglis, kurš šobrīd Rīgas centrā tirgu ir ļoti aktuāls. Un jāsaka, godīgi, tā ir tāda īsta, gārda un veselīga pērla. Bet runājot par pērlu, tieši raidījumā Tirgus pērla mēs atzinājām, ka ābols ir tā īstā pērla, ko tieši šobrīd iegādāties Rīgas centrā tirgu. Un noskaidrojām, kā tad cīnīties ar nevēlajiem kaitēkļiem, ar nepatīkajām augļu mušņām, kas lidinās apkārt āboliem. Un tad es jums izstāstīšu, tātad, ja jūs mājās ir augļu mušiņas, tad jums nekavējoties ir jāizvāc auglis, kurš ir sabojājies vai iebojājies, un tad arī mušiņas pazudīšot agri vai vēl. Bet, ja mušiņas nepalīdz, nepazūd, tad ir radikālākas metodes, kā tad viņas aizdzīt prom no mājas. Un satikām arī raidījumā Tirgus pērle kādu skatītāju vārdā Uldis, kurš stāstīja, ka viņš mājās šīs te mušiņas ķerot ar bundžiņas palīdzību. Viņš ieliekot sapujušo augli iekšā bundžiņā un tad gaidot, kad bundžiņa būs pilna ar mušām. Tad viņš vāciņu ātri aiztaisīt, sakrat un mušiņas izmet ārā. Nu, patiešām ļoti radikāla metoda. Un jāsaka, ja manās mājās būs mušiņas, tad es noteikti pamēģināšu šo te metodu ar bundžiņu. Bet mušiņas pie malas, es jums izstāstīšu, kas šeit pārdodās. Šeit pat stendā, kur ir āboli no tulkuma. Taisnī? Jā. Un tad izstāstiet, kādas āboli šķirnes jums šeit pārdodās. Ir dzidri āboli. Ir dzīdri ābuli, ir cieti ābuli, ir saldi ābuli, ir salskābi ābuli, kādi vajag, ir skābi ābuli. Man patīk, bet šeit cieti, ļoti sulīgi un ļoti saldi ābuli. Tā man patīk. Ko jums patīk, neziņu, nu dzīdri. Piemēram, ja es būtu tāds parastais pircējs un es vēlētos nogaršot, piemēram, dzīdru ābuli, un sakiet, vai jūs man to ļautu? Protams, ka nu, regā, nu, tagad pārdevējs tā saka, jā, ka ļautu, bet īstenībā skatītāji jums pašiem ir jāatnāk un jāpārbauda. Un, ja jums neļaut, tad sakiet, mēs taču redzumā Tirgus pērle redzējām, ka var pagaršot augli. Un kāpēc gan to neizmēģināt? Bet es jums vēlos izstāstīt kādu labu ābola receptu. Un jāsaka, šo te labu ābola recepti mums ieteica te patās tirgotāji, kas tirgo ziedus. Un viņi stāstīja, ka viņam ir sarūpējusi kompotu, gan ābolu ievārījumu. Un tad arī mēs jums skatītāji mudinām būt čakliem, nepaslinkot. Un tagad īstenībā rudens sezonā, kad laukā līst lietus un ir augsts, tomēr mājās būt čakliem, iegādāties Rīgas centrā tirgu ābolus un pagatavot kaut ko arī savās mīļajās un siltajās mājās. Sveiki! Ja āboli arī ļoti labi ir izcept cepeškrāsnī ar cukuru, bet tie vecāki cilvēki, viņi vāra. Novāra jebkuru skābo ābolu, un to nav arī ļoti garšīgi. Un pēc tam uzber cukuru visu un pie saldas tējas ļoti garšīgi. Godīgi sakot, pat ne veci cilvēki, arī es tā daru. Tas tāds lielisks nāks. Man jau patīk, ka cep. Cepeškrāsnī, veselus izcep un tad ar cukuru. Bet brālis man tikai vārīts. Tikai vārīts. Vārīts, jā. Un arī ļoti garšīga cukura. Varbūt jūs zinat, kādas tās ābola labās īpašības, jo es zinu, ka ābols palīdz tieši pret organismu attīrīšanu, visu šīs labās vielas. Tik smalki es neesmu lietas. Bet katrā ziņā cilvēki ēdot ābols un lietojot uzrā tieši Latvijas ābols jūtās labi. Un kāpēc gan tieši žiemē nesagatavot gan kompotus, gan ievārījums, gan visādas vēl našas no āboliem. Vēl var arī kaltēt. Un arī uz torti. Uz tortēm šķēlītēs saliek visu. Un kaltēt, jā, un sevišķi arī ar ābols nomizot un tās miziņas. Ļoti garšīgi tīja ir no ābola. Taisnīgi. Jā, īstenībā ābols patiešām tāds brīnuma augls, no kura var pagatavot visu kaut ko gāru. Nomizo tās mizes, sakaltē un ar visu. Un arī šķēlītēs sagriež un arī sakaltē. Rekā, Mīš, jums paldies par iedvesmu un arī par zināšanām, jo man, godīgi sakot, skatītāji tagad ir tāda vēlme doties mājās un ātri kaut ko uzvārīt, vai nu ievārījumu, vai nu kādu
bet katrā ziņā kaut ko gardu no ābolēm. Bet varbūt jums ir tāds novēlējums skatītājiem? Nu, skatītājiem, lai pēc iespējas nebaidās, lai brauc uz tirgu, jo te tiešām ir vietējā prece. Lielākoties ābola un viss ir vietējā prece. Un arī ļoti labs mums ir nakts tirgs. Tur var arī lētāk iepirkties. Un atrast arī ābolus, vai ne? Bet ābolus var atrast un laucinīt. Visu, kas nepieciešams, var atrast, bet šobrīd mums ir jāatvadās. Un es ceru, ka tieši tu pēc šīs pārējais atnāks uz Rīgas centrā un iegādāsies gardākos ābolus un arī kaut ko pagatavos mājās. Bet šobrīd mēs atvadamies, un lai jums šī diena ir koša un krāslaina, un lai lietas nebojā noskaņojumi. Atpēc!